Mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām vecajā derībā, pirmajā Mozes grāmatā, 41. Nodaļā, no 25. Līdz 41. Pantam. Jāzeps teica faraonam, faraona sapņi ir viens un tas pats. Ko Dievs darīs, to viņš ir pateicis faraonam. Septiņas labās govis ir septiņi gadi, un septiņas labās vārpas ir septiņi gadi. Šie sapņi ir viens un tas pats. Un septiņas kārnās un sliktās govis, kas nāca pēc tām, ir septiņi gadi, un septiņas tukšās vārpas, austrumvējā nomelnējušās, būs septiņi bada gadi. Tas ir mans sakāmais faraonam. Ko Dievs darīs? To viņš faraonam parādīs. Redzi, visai Ēģiptes zemē nāks septiņi sāta gadi, un pēc tiem būs septiņi bada gadi, un Ēģiptes zemē tiks aizmirsts sāts un bats aprīs zemi. Bada dēļ, kas nāks pēc tam, zeme nezinās sāta, jo tas būs ļoti smags. Bet tas, ka sapnis faraonam atkārtojies divas reizes, nozīmē, ka Dievs šo lietu ir apstiprinājis, un Dievs steigs tā darīt. Lai nu faraons izvēlas saprātīgu un gudru vīru un liek tam pārvaldīt Ēģiptes zemi. Lai faraons dara tā, ieceļ valstī ierēģņus un septiņos sāta gados, lai ņem piekto daļu no Ēģiptes ražas. Lai tie savāc visu ēdamo labajos gados, kas tagad nāk, lai tie faraonu uzraudzībā sakrāja labību pilsētās pārtikai un apsargā to. Šis krājums būs ēdamais visai zemē septiņos bada gados, kas nāks Ēģiptes zemē, lai zeme netiktu izpostīta bada dēļ. Tas patika faraonam un visiem viņa kalpiem. Un faraons teica saviem kalpiem, vai mēs atradīsim tādu vīru kā šis, kurā ir Dieva gars? Un faraons teica Jāzepam, tā kā Dievs licis tev visu šo zināt, tad nav saprātīgāk un gudrāk par tevi. Tu pārraudzīsi manu namu, un pēc tavas pavēles gatavos krājumus visa mana tauta, pēc troņa tikai es būšu lielāks par tevi. Un faraons teica Jāzepam, redzi, es tevi esmu iecēlis pār visu Ēģiptes zemi. Tie ir svēto rakstu vārdi. Lasot šo daudziem labi zināmo notikumu no vecās derības, es atcerējos kādu citu, savā ziņā nedaudz līdzīgu, stāstu no jaunās derības. Arī tur ir runa par lielu ražu, arī tur ir runa par uzkrājumiem, nākamajiem dzīves gadiem, taču abu šo notikumu iznākums un vērtējums ir gluži atšķirīgs. Varbūt jūs atceraties, kādam bagātniekam lauki ienesa labu ražu. Viņš sāk pie sevis spriest, ko lai es daru, man nav kur savākt savus augļus. Tad viņš teica, es darīšu tā, nojaukšu savus šķūņus un uzcelšu lielākus, un tur savākšu visu labību un citus labumus. Un savai dvēselē es sacīšu, tev ir daudz labumu iekrāts uz ilgiem gadiem, atpūties, ēd, dzer un līksmo. Tad viņam Dievs sacīja, neprātīgais, šajā naktī tev atprasīs dzīvību. Kam tad piederēs tas, ko es sakrājis? Un tad es domāju, kā tas nākas, ka Jāzeps par ieteikumu uzkrāt labību, iegūst atzinību un labvēlību un faktiski kļūst par ietekmīgāko cilvēku milzu impērijā.
kamēr Jēzus līdzība aprakstītais bagātnieks, kurš arī ir izdomājis iekrāt, tiek nosaukts par neprātīgu muļķi, un kura dzīvība turklāt iespējams karājas mata galā. Šo stāstu par septiņiem treknajiem un liesajiem gadiem mēs droši vien labi atceramies no mūsu pašu nesenās vēstures, proti pirms krīzes un krīzes laika kontekstā. Un ņemot vērā toreiz notikušo, man kaut kā liekas, ka Jāzeps savā laikā patiešām rīkojās gudri un atzinīgi, katrā ziņā daudz prātīgāk nekā toreiz mūsu tā brīža valsts vīri. Izskatās, ka viņiem šis vecās derības stāsts nebija zināms, vai arī, ja bija, tad tajā ietvertā patiesība netika līdz galam novērtēta. Lai gan, ja tā padomā, toreiz jau nemazāk svarīgi bija mūsu katra individuāla atbildība. Jo tie taču bijām mēs paši, kas tērējāmies, ņēmām kredītus, dzīvojām zaļi, spiedām gāzi grīdā. Un rezultāts daudz cilvēku dzīvēs joprojām ir jūtams. Un tieši tāpēc faraona sapnis un Jāzepa skaidrojums par to joprojām ir aktuāls. Jau slavenais ķēniņš Sālamans bija novērojis, ka nav jau nekā jauna zem šīs saules. Tā vai citādi, bet viss atkārtojas. Un tas laikam nav nekas neparasts, jo cilvēks jau mācās lielākoties tikai pats no savas pieredzes. Bet dabā un sabiedrībā ir notikumi, kur nobriešanas un īstenošanās laiks ir garāks nekā viena cilvēka, vienas paaudzes mūžs. Tādēļ ik pa brīdim mums katram atsevišķi un visiem kopā iznāk uzkāpt uz ļoti līdzīgiem grābekļiem, kā tiem cilvēkiem pirms mums. Un laikam tieši tāpēc tomēr ir labi zināt pagātni, ir labi ņemt vērā pagātni, gan sabiedrības, gan savas ģimenes droši vien, gan savas dzimtas. Un tā galvenā atziņa šajā senajā stāstā droši vien ir tā, ka Dieva radītajā pasaulē, dzīvajā dabā, viss ir pakļauts diezgan regulārām svārstībām. Kā jau tajos Sālamana vārdos ir labi pateikts, viss savā reizē un savs laiks ik lietai zem debes. Laiks dzimt, laiks mirt, laiks stādīt un laiks plūkt stādus. Laiks nokaut un laiks dziedināt, laiks graut un laiks celt, laiks raudāt un laiks smiet, laiks sērot un laiks diet. Un mēs jau saprotam, ka reālajā dzīvē nav iespējams visu laiku tikai celt un smiet un diet. Reālajā dzīvē brīžiem arī kaut kas sagrūst. Brīžiem ir jāraud un brīžiem ir jāsēro. Un ir labi to zināt un ir labi ar to rēķināties. Jo pirms tas viss notiek, vēl var mēģināt veikt kādus kompensējošus pasākumus. Un tas, starp citu, neatiec tikai uz ekonomiku. Finanses, ekonomiskais nodrošinājums jau ir tikai viens no mūsu dzīves aspektiem. Protams, jāpārvalda gudri un prātīgi, taču tas nav vienīgais, kam ir vērts dzīvē pievērst uzmanību. Citas, tikpat svarīgas, ja nevēl svarīgākas dzīves jomas, ir piemēram mūsu veselība vai mūsu attiecības. Nu, piemēram, droši vien gudri un prātīgi būtu veikt arī zināmus veselības uzkrājumus, ja tā varētu teikt. Proti,
kamēr esam puslīdz jauni, kamēr mums pieejamais veselības resursus vēl ir pietiekami liels, nedarīt sev pāri, nebojāt vismaz apzināt savu veselību, dzīvot pietiekami līdzsvaroti, lai vēlāk dzīves otrajā pusē mēs varētu joprojām justies pietiekami labi. Taču parasti, kā mēs zinām, diemžēl ir otrādi. Jaunībā mēs sev darām pāri, lai vecumdienās tad nu pēdējiem spēkiem kaut kā nebūt censtos kaut ko saglābt. Un es domāju, vēl līdzīgi dažkārt nav arī attiecībās. Nu, ja mēs zinām, ka katrai lietai ir savs nolikts laiks, un tas attiecas arī uz kopdzīvi, tur ir kāpumi un kritumi. Nu tad īpaši attiecību sākumā, kad viss vēl ir puslīdz, saskanīgi un priecīgi, ir droši vien vērts iekrāt kādus labus iespaidus, labas atmiņas, piedzīvojumus, lai vēlāk attiecību sarežģījumu laikā būtu ko atcerēties, no kā pasmelties iedvesmu, pasmelties spēku. Taču arī šajā ziņā mēs esam visnotaļ nesaprātīgi, diezgan pavirši, vieglprātīgi, patērnieciski un dzīvojam ar tādu gāzi grīdā izjūtu. Līdz vienā brīdī arī attiecībās iestājas liesie gadi un mēs sākam kaut kā pagalam izvārkt. Jāzepa gudrība, par kuru viņš saņēma ne tikai atzinību, bet arī varu, tātad spēju īstenot savu gudrību. Jāzepa gudrība bija tajā, ka viņam rūpēja nākotni. Turklāt viņš domāja ne tikai par sevi, bet arī par citiem. Lai dzīve būtu izdevusies. Ne tikai šajā mirklī, bet tā ilgtermiņā. Saka, ka viena no pieauguša, nobrieduša cilvēku pazīmēm esot spēja atlikt baudījumu uz vēlāku laiku. Gan jau būsim pamanījuši, ka prieks un gandarījums ir lielāks, ja cilvēks pirms tie galā ar tiem obligātajiem, varbūt ne tik baudāmajiem pienākumiem, un tikai tad ķeras klāt tām patīkamām nodarbēm. Jo šāda tālredzība, tāda perspektīvas izjūta, kas veicina un nostiprina cilvēkā pacietību, vēlāk dzīvē krietni nodara. Tā palielina mūsu izdzīvošanas spējas, tā palielina spēju tikt galā ar dažādiem dzīves izaicinājumiem. Un otrādi, traki ir tad, ja pacietības nav, ja gribas baudīt tulīt, uzreiz un visu. Traki ir tad, ja nav ilgtermiņa izjūtas. Šāds pašdisciplīnas trūkums nozīmē, ka tās obligātās lietas tiek atstātas novārtā, pienākumi netiek izpildīti, cilvēks ļaujas savām iedomām, kaprīzēm, iegribām. Un agri vai vēlu šāda cilvēka dzīvē pamazām iestājas haoss, jo viss tiek pakārtots tikai tādai acu mirklīgai izjūtai un baudai. Un es domāju, tā laikam arī ir tā galvenā atšķirība starp abu stāstu galvenajiem varoņiem. Vecās derības Jāzepa no vienas puses un Jēzus līdzības bagātnieku no otras puses. Pirmais domāja par nākotni un ņēma vērā līdz cilvēku vajadzības, lai zeme netiktu izpostīta bada dēļ. Bet otrs domāja tikai par sevi un savu baudu. Savai dvēselē es sacīšu, tev ir daudz labumu iekrāts uz ilgiem gadiem. Atpūties, ēd, dzer un līksmo.
Te gan jāpiebilst, ka ņemot vērā Bībeles vēstu kopumā, būtu kļūda uzskatīt, ka cilvēkam vispār ir aizliegts baudīt un priecāties par dzīvi. Tā tas gluži nav. Jau piesauktais ķēniņš Sālamans sacīja, zinu, ka nekas cilvēkiem nav labāks kā līksmot un priecāties, kamēr tie dzīvo. Un ja cilvēks ēd, dzēru un rod prieku visos savos pūliņos, tad tā ir Dieva dāvana. Un no otras puses būtu kļūdaini uzskatīt, ka cilvēkam pašam ir jāspēj pilnīgi visu kontrolēt, par visu parūpēties, pašam visu izdomāt un izdarīt. Arī tas ir tāds neveselīgs pārspīlējums. Atcerieties, Jēzus sacīja, nezūdieties sacīdami, ko ēdīsim, ko dzersim, ko vilksim mugurā, jo pēc visa tā pagāni dzenas. Jūsu debes tēvs zina, ka jums visa tā vajag. Meklējiet vispirms Dieva valstību un viņa taisnību. Tad jums viss pārējais tiks iedots. Un patiesībā šeit runa ir par līdzsvaru, par tādu samērīgumu. Ja baudām un priecājamies, tad ar zināmu atbildības izjūtu, neaizmirstot par pasauli un līdzcilvēkiem, jo visiem jau vien kopā jādzīvo. Ja savukārt neatlaidīgi un mērtiecīgi īstenojam savu gribu un savus uzstādījumus, tad ar zināmu paļāvību un uzticēšanos, ka lietas var nenotikt tieši tā, kā to gribēs, un tas nekas, jo Dievs turpina par mums gādāt un mūs uzturēt. Droši vien to īsto līdzsvaru izjūtu sniedz visnotaļ paradoksālie vārdi no Kalnas prediķa. Un īpaši radikāli tie skan Lūkas evaņģēlijā, kur Jēzus saka, laimīgi jūs nabagie, jo jums pieder Dieva valstība. Laimīgi jūs, kas esat izsalkuši, jo jūs tapsit paēdināt. Laimīgi jūs, kas tagad raudat, jo jūs smiesieties. Laimīgi jūs esat, kad cilvēki jūs nīdīs un atstums manis dēļ, un ķengās jūs, un jūsu vārdu atmetīs kā ļaunu cilvēka dēlu dēļ. Priecājieties tajā dienā un dejiet, jo redzi, jūsu alga ir liela debesīs. Šeit Jēzus sauc par laimīgiem cilvēkus, kuriem nav, kuriem pietrūkst svarīgu, nozīmīgu dzīves pieredžu, pārliecības, sāti izjūtas, prieka, cieņas. Kā tas tā var būt? Un es domāju, ir jābūt ļoti uzmanīgiem patiesībā, lai komentētu šādu cilvēku dzīves. Kur nu vēl dot viņiem padomus par to, kā justies, kā rīkoties? Jo Kalnas prediķī sacītais, te ir jābūt tādai personīgai eksistenciālai pieredzei, līdz kurai jānonāk tikai katram pašam. Būtu visnotaļ nepareizi iet pie kāda klāt un sākt viņam stāstīt, kā viņam jājūtās, kā jādzīvo. Jā, kāds cilvēks varētu tā sacīt. Jā, es zinu, ko nozīmē nabadzība, ar to saistītais pašpārliecinātības trūkums. Jā, es zinu, ko nozīmē izsalkums, bēdas un citu cilvēku nosodījums. Bet vienlaikus es tikpat skaidri apzinos, ka manu dzīvi nenosaka tikai šāda pieredze.
manai dzīvei ir vēl kāds cits, daudz dziļāks slānis un aspekts. Un es to saucu par Dieva žēlstību. Un es to redzu un piedzīvoju tur, kur daudz tai paiet garām, nepamanītai. Tā var būt. Tikai līdz tam ir jānonāk katram pašam. Jā, savādā kārtā mūsu dzīves kvalitāti nosaka nevis tas, kas ar mums notiek, bet tas, ar kādu attieksmi mēs dzīvojam. Kādiem cilvēkiem situācijas var būt ļoti līdzīgas, kādiem tās var būt ļoti atšķirīgas, taču visu nosaka mūsu iekšējā izjūta un attiecības. Attiecības ar sevi, attiecības ar līdzcilvēkiem, attiecības ar pasauli, ar Dievu. Un šie abi Bībeles stāsti ar tiem atšķirīgiem iznākumiem un vērtējumiem mums atgādina, ka lai kā mums klātos, patiesībā mēs katrs dzīvojam no Dieva žēlastības. Un ir labi to mācīties saredzēt. Un ir labi to sev ik pa laikam atgādināt. Āmen.